Re, viss ēters ir te! Jā, un jau tūlīt redzēsim, kas kopā ar vienu no ziņu dienesta ēnām filmēts Ogrē. Tur, lai ziemas augstumā pasargātu vietējos iedzīvotājus no māju aplūšanas pie Ogres upes ietekas, Daugavā sākti vērienīgi aizsargmola būvniecības darbi. Tos pabeigs nākamgad, bet jau tagad vietējie saka, jūtamies drošāk. Plašāk Anda Boša. Viesturs Andersons ar ģimeni šajā mājā Ogres upes krastā dzīvo jau vairāk nekā 40 gadus un spilgti atceras trako 2013. Gadu, kad vecais dambis tikai par mata tiesu izturēja milzīgos ledus krāvumus. Tas līmenis bija tāds, ka kad pusstundu turējās apmēram, tā ka gāja pāri, nepaspēja aizpildīt. Mums gandrīz izskaloja te vienā vietā, tur tālāk jau to dambi. Trešdaļa izskaloja, bet nu, tas ūdens laimīgi nokritās pēc pusstundas līmenis un tad tā, paveicās. Pēc plūdiem dambis tika novērtēts un atklājās, ka tas tiešām knapi turas. Bebru un nepiemērotu celtniecības materiālu dēļ tas bija kļuvis nedrošs. Pērngad tas atjaunots un nedaudz tālāk pie Norupītes uzbūvēts vēl viens. Šeit palīdzēt, protams, jo drošības sajūta ir. Viņš ir augstāks uztaisīts un te jau bija... 13. Gadā jau mums švaki gāja tik, ja ūdens gāja pāri, tad bija tā dziļā ziema. Mēs bijām pārbījušies kārtīgi. Es domāju, ka palīdzēs. Es atceros, ka te kādreiz ir bijuši tādi plūdi, ka visa šīs mājas gandrīz peldēja. Šis dambis uzbērums tādā ziņā ļoti palīdz. Šiem cilvēkiem vairs nebūs jāuztraucas. Ledus aizgājuši ļurkstēdams. Tā vietējie iedzīvotāji raksturo Ogres upi vēl pirms 30-40 gadiem. Tagad vienīgais, kas pasargā vietējos no plūdiem, kas piedzīvot vēl pirms 6-7 gadiem, ir šis atjaunotais aizsargdambis un mols, ko plānots nākamgad pabeigt pie Ogres upes ietekas Daugavā. Aizsargmola būvniecība sākās pērnā gada beigās. Hidroinženieri izpētījuši, ka Ogres upes grīvā laika gaitā bija izveidojušies smilšu sanesumi, kas neļāva mazākās upītes ūdenim ieplūst Daugavā. Turklāt ziemās, kad abas upes bija leduspilnas, šeit veidojās lielākais sastrēgums. Ogres upes straume ieplūst visu šajā akvatorijā. Šeit ir ledus. Tālāk ledum nav kur aiziet, un viņš te krājās, jo viss arī šeit ir piesērējis. Ja? Un līdz ar to tas ir kā viss tiek spiests atpakaļ un aplūst Ogres upes visa leitētas apkaime. Divi aizsargmoli tieši pie Ogres upes ietekas Daugavā turpmāk ļaus virzīt Latvijas lielākās upes straumi uz Rīgas Hess pusi. Tādējādi ļaujot Ogrei savus ūdeņus un ledu netraucēt ieplūdināt Daugavā. Plūdu riska novēršanas projekta kopējās izmaksas ir 4,2 miljoni eiro. Anda Boša, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.